Mūsų kungs, slavens vārds.
pagodinās visā pasaulē. Palīdzi baznīcas sludinātāju vēstī sasniegt visus cilvēkus. Dari mūsu par apustuļu sludinātas, mācības, spējiem, skolniekiem un palīdzi mums augt patiesa ticība. Tu mīli taisnīgus, dod taisnību atalgojumu tiem, kas cieš netaisnību. Dari brīvus važas iekaltos, dod redzi atklājumu, uzmudrini nomāktos un sargā tos, kuri tiek vajāti. Atceries tos, kas ir aizmirgušie tavā mierā, ar cerību uz augšanu celšanos. Ļauj viņiem ar tavu dēlā palīdzību iemāto mūžīgu svētā. Svētā gara vienībā dzīvo un valda Dievs visos mūžu mūžos.